Sveiks, tu klausies Spērsoli dziļāk, un šodien parunāsim par kaut ko tādu, ko es nekad nedomāju, ka mēs runāsim. Daudzsievība. Kas ir daudzsievība un kāpēc par to šodien runāsim? Jo lielākoties mums kā kristiešiem, arī man tas bija tāds, kad ne jau nopietni ir cilvēki, kas tiešām domā, ka poligāmija, ja daudzsievība ir kristietības, teiksim, attiecība veids, kā dzīvot. Un skaroties par to nedaudz vairāk, saprotot to, ka tas patiesībā sāk palikt arvien populārāks un populārāks, es arī sapratu, ka ir jāuzstāj šis video, kur mēs parunāsim par to, vai poligāmija, jeb daudzsievība ir bībeliska. Tātad, kas ir poligāmija? Kā jau es minēju, tā ir daudzsievība, kad vienam vīram ir vairāk sievas, jeb arī šis termins poliandrija, kad ir viena sieva ar vairākiem vīriem. Šis te ir vairāk atrodams hinduismā, bet mēs paliksim par poligāmiju. Un mēs kā kristieši esam kā monogāmija ir šis te termins, un angliski izklausās nedaudz labāk, kad ir šī monogāmija ir stāsts par to, kad ir viens vīrs un viena sieva, un viss. Un viņi savā starpā veido attiecības kā vīrs un sieva. Mēs skaidri un gaiši redzam to, ka Bībele runā par monogāmiju, bet interesantā kārtā mēs arī varam atrast poligāmiju vecajā derībā. Kad iet runa par to, kad mums bija Abrahams, Jēkabs, ķēniņš Dāvids un Salamans, un bija vēl citi daudz ķēniņi, kuriem bija vairākas sievas. Un mēs redzam vecajā derībā, un tāpēc arī ir daudz kristiešu, kas skatoties uz veco derību, viņiem liekas, ok, varbūt tas ir kaut kas tāds, kas ir bībeliski, jo nekur Bībelē nav teikts, tiem, kas klausās audio, es rādu pēdiņus ar pirkstiem, it kā nekur nav teikts, kad poligāmija būtu grēks, daudzsievība būtu grēks. Tāpēc mēs, kā cilvēki, kas lasām Dievu vārdu, mēs atcersim un skatīsimies, ko par to saka Bībele. Tātad, lai mēs saprastu, kas, ko, kur un kā un kāpēc, skatīsimies, kāds bija Dieva oriģinālais plāns, kur vien labāk sākā pašā iesākumā. Tātad, 1. Mūzes grāmatā, pat pirmā grāmata vecajā derībā, 2. nodaļā, 22. līdz 24. pants. Šis ir, kad vēl grēks nav ienācis cilvēkā, jeb cilvēks nedzīvo vēl no grēcīgās dabas. Tātad, 22. pants. Šo rību, ko viņš no cilvēka bija ņēmis, Dievs tas kungs izveidoja par sievu un pieveda to pie cilvēku. Kontekstam tie, kas nav lasījuši, Dievs rada visu, pēc tam viņš rada dārzu, tad viņš rada cilvēku. Fiziski. Viņš rada vīrieti, Ādamu, un viņš viņu rada no dubļiem, un viņš saka, ka cilvēkam nav labi būt vienam. Atradīsim viņam palīgu. Viņš liek Ādamu priekšā pilnīgi visus pasaules dzīvniekus. Ādams ir tas, kas viņam dod vārdus, tāpēc, ja tu mūsdienās paskaties uz kaķi, un tu pasaki, tas ir kaķis, tad tas ir tāpēc, ka Ādams pareiz, ka tas ir kaķis. Tas nav zilons, tas ir kaķis. Un viņš skatās uz šiem te dzīvniekiem, un viņam ir tāds, ka neviens no šiem te nav atbilstošs man, kas varētu būt kā palīgs. Tāpēc mēs lasām to, kad Dievs paņem ribu no viņa, kad viņš bija līdz smiegam nākt pār Ādamu, un Dievs tas kungs izveidoja par sievu un pieveda to pie cilvēka, pie Ādama. 23. pants. Tad cilvēks sacīja, šī tiešām ir kauls no mana kaula un miesa no manas miesas, un viņa sauksies par sievu, jo tā ir no vīra ņemta. Tātad viens vīrs, viens Ādams, viena Ieva, viens sieviete. 24. pants. Dievs saka, tādēļ vīrs atstās tēvu un māti, viens vīrs atstās tēvu un māti un pieķersies savai sievai, vienai sievai. Tātad viens vīrs, vienai sievai, un tie kļūs par vienu miesu. Un tu varbūt teiks, varbūt tāpēc, ka tur bija tikai Ādams un Ieva, un viņi bija tikai 2 pirmie cilvēki, un vispārējais, tāpēc Dievs to tā teica, bet tas jau tā nebija domāts. Ok. Skatāmies, ko saka jaunā derība, kur Jēzum, kad viņš runā par šķiršanos un citām lietām, viņam, kad tiek uzdots jautājums par šķiršanos un vispārējo, viņš saka 4. pantā, Mateja evaņģēlijas 19. nodaļa 4. pants. Bet viņš atbildēja un sacīja, vai neesat lasījuši, kā radītājs, tātad Dievs, iesākumā tos radīs kā vīru un sievu. Tātad Dievs iesākumā radīs to kā vīru un sievu un sacīja, tādēļ cilvēks, Ādams, viens vīrietis,
atstās tēvu un māti un pieķersies pie savas sievas. Un šie divi, bieži vien palaists garām termins, būs viena miesa. Tātad šeit mēs skaidri redzam, ka Jēzus saka, viens vīrs, viena sieva, abi kļūst kā viena miesa. Viņi sanāk kopā. Tā tad viņi nav vairs divi, ja es skaidri piesaku to, ka viņi vairs nav divi, bet viena miesa. Ko nu Dievs savienojis, to cilvēkam nebūs šķirt. Līdz šim mums ir viss skaidrs. Dieva oriģinālais plāns ir tāds, ka ir viens vīrietis un viens sieviete, viņi sanāk kopā, viņi apprecās un ir brīnišķīgi skaista ģimene, monogāmiska ģimene, mēs esam pat ieduši terminu, kad viens vīrietis un viens sieviete, un viss ir ritīgi super, ritīgi forši. Bet tad tu varbūt teiksi, jā, bet ja mēs šeit lasām, ka 6. pantā ir teikts, ko nu Dievs savienojas, to cilvēkam nebūs šķirt, mēs zinām to, ka mūsdienās arī kristieši šķirās. Mēs arī lasām, kā vecajā derībā cilvēks šķirās. Un šeit mēs, kāpēc Jēzum tas tika uzdots, tāpēc, kad viņam prasīja, vai ir atļauts šķirties no savas sievas katra iemesla dēļ, jo tajā laikā viņiem bija Mūzus devis, kad viņi drīkst šķirties. Un, ja Dievs saka, ka nedrīkst šķirties, bet Mūzus saka, ka drīkst, un ja Mūzus runāja no Dieva, tad sākās sajūta, ka tāda pretruna, pagad drīkst vai nedrīkst. Lasam tālāk, turpat, Mateja 19. nodaļa, no 7. līdz 9. pantam. Lasam tā. Tie saka viņam, kā tad Mūzus ir pavēlējis dot šķiršanās rakstu un šķirties? Ja tu, Jēzus, saki, ka, ko nu Dievs savienojas, to cilvēkam nebūs šķirt. Bet kāpēc tad Mūzus mums ir devis šķiršanās rakstu? Ko Jēzus viņiem saka 8. pantā? Viņš saka tiem, Mūzus jums atļauj šķirties no savām sievām jūsu cietsirdības dēļ, bet no iesākuma tas tā nav bijis. Tātad, ko mēs šeit redzam? Tikai tāpēc, ka vecajā derībā mēs lasām par to, ka cilvēks šķirās, tas mums skaidri un gaiši parāda to, ka tāds nekad nav bijis Dieva plāns. Dievs var lietot cilvēku, kas ir šķīries un kas šķirās, kas ir izšķīries. Bet vai tāds ir bijis Dieva plāns? Nē. Tātad, ja es kā kristietis apprecos, un ja es izšķiros no savas sievas, tikai tāpēc, ka man nav ko darīt, vai es iekāroju kādu citu sievieti, tas skaidri un gaiši parāda to, ka es eju pret Dievu vārdu. Ja Dievs iesākumā radīja vienu vīrieti un vienu sievieti, un viņš teica, un šie divi sanāk kopā un tie kļūst par vienu miesu, un Jēzus to pašu saka jaunajā derībā, ka šie divi sanāk kopā un kļūst par vienu miesu, tad, kad mēs mēģinam ienest iekšā trešo cilvēku, kā minimums trešo cilvēku, lai būtu šī daudzsievība, kad ir viens vīrs un divas sievas, tas jau iet ārpus Dieva plāna. Un tāpēc, kā mēs lasām par to vecajā derībā, mēs lasām daudz lietas vecajā derībā. Bet tikai tāpēc, ka mēs viņus lasām, tas nenozīmē, ka tam tā ir jābūt. Ka tas ir pareizi, ka tas ir pareizi Dieva acīs. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka mēs lasot Bībeli, mums ir jāsaprot, ka tā ir grāmata. Tas ir vēsturiskas grāmatas, kas ir salikts kopā. Vairāk autoru. Teiksim tā, precīzāk sakot, vairāki rakstnieki, viens autors. Tā būs pareizāk teikt. Vairāki rakstnieki, viens autors, Svētais Gars. Un tā kā 2. Timotejam ir rakstīts 3. nodaļā 16. pantā, ka visi šie raksti ir Dieva iedvesti un ir noderīgi mācībai, vainas pierādīšanai, labošanai, audzināšanai, taisnībā, lai Dieva cilvēks būtu pilnīgi sagatavots katram labam darbam. Tātad vecajā derībā var būt pierakstītas lietas, kad Ābrahamam, Jēkabam, Dāvidam, Salamonam un visiem pāriem bija vairāk sievas. Bet tikai tāpēc, ka tas ir pierakstīts, ka tā bija pagātnē, jo tie ir reāli īsti cilvēki, nevis kaut kādi izdomāti varoņi, kā supervaroņu filmā, tas nenozīmē, ka Dievs teica, ka tam tā ir jābūt. Jo Dievs mums ir skaidri parādījis, kāds ir viņa prāts. Bet tāpatās kā es un tu, mēs esam grēcinieki, kas pieļauj kļūdas, un Dievs mūs tāpatās var lietot. To pašu mēs arī redzējām vecajā derībā, ka tikai tāpēc, ka viņi dara to, ko Dievs ir pateicis, ka nevajag darīt. Dievs tāpat var viņus lietot, lai piepildītu to, kam ir jāpiepildās. Ka nāk mūsu kungs un glābējs, Jēzus Kristus. Un Dievs ir izdarījis, un Dievs ir darbojies ar pilnīgi katru no šiem cilvēkiem. Ābrahams ir mūsu ticības tēvs, bet viņš tāpat pieļauj tik daudz kļūdas.
Bet neskaroties uz to, Dievs viņu lietoja. Un tāpēc arī ar tevīm un manīm. Vai tas nozīmē, ka mums tagad ir jāprecās ar vairākām sievietēm, mēs varam dzīvot kā gribam? Protams, ka ne. Ja mēs skaidri zinām, ko mums saka Dieva vārds, ir tīpaši jaunajā darbā tik skaidri un gaiši, mēs iesim cauri pāris rakstvietām. Kāpēc, lai mēs iet un darītu un apzināti grēkot pret to kungu un riskētu ar visaugstāko dāvanu, ko mēs esam saņēmuši, mūžīgo dzīvību? Tātad, mēs esam apskatījušies, kāds ir Dieva oriģinālais plāns. Mēs esam apskatījušies, ko par to saka Jēzus. Mēs esam noskaidrojuši par to, ka tikai tāpēc, ka vecajā darbā tā ir rakstīts, tas nenozīmē, ka tam tā ir jābūt, jo Dievs nesaka, jā, viss, kas ir pierakstīts, jums tā ir jādara. Nē, tās ir vēsturiskas lietas, kas ir pierakstīts un kas ir noderīgs mums, lai mēs augtu, lai mēs mācītos, lai mēs pilnveidotos, dzīvot svētas un Dievam patīkamas dzīves. Un mēs skaidri un gaiši redzam jaunajā darbā, lasot jauno derību, ka laulība ir starp vienu sievu un vienu vīru, un arī, kā mēs drīz lasīsim Efeziešos, bet tiek šī reprezentācija tik ļoti labi tiek parādīta, kad ir Jēzus, kas ir viens līgavainis, nāks pakaļ vienai līgavai. Un kas ir šī līgava? Draudze, viņa draudze. Mēs vēl tur tiksim, bet pirms tam, runājot par to, kad vecajā darbā viss tā bija un viss pārējais, apskatīsimies, ko saka 5. mūzus nodaļa 17. 5. mūzus grāmata 17. nodaļa 17. pants. Saka tā. Viņš arī nedrīkst apņemt daudzas sievas, lai viņas sirdsprāts nenogriež no tā kunga, lai viņš arī pārāk daudz nekrāja savu sudraba un zelta. Tātad, kad iet runa par ķēniņu, viņš arī nedrīkst apņemt daudzas sievas. Ko mēs šeit skaidri un gaiši redzam? Kas ir teikts vecajā darbā? Ķēniņš, viņš nedrīkst sev apņemt, bet viņi tāpat to darīja. Tālāk, lecot iekšā jaunajā darbā, vecai, draudzes līderi, viss pārējais. 1. Timotejam 3. nodaļā ir teikts tā. Tas ir patiesas vārds. Ja kas tiecas pēc bīskapa amata, tas iekāro teicamu darbu. Pēc būtības pilnīgi katrs, manuprāt, kristietis, kas tiecas pēc svētbīgas, Dievam patīkamas dzīves, var būt kā vecais. Daudzi necenšas to darīt, un pat negrib to darīt, bet pēc būtības katram tas ir sasniedzams vīrietim. Tas ir patiesas vārds. Ja kas tiecas pēc bīskapa amata, tas iekāro teicamu darbu. Bīskapam pienāks būt nepeļamam vienas sievas vīram. Un tad šeit ir pārējās īpašības, jeb rakstura īpašības, kādam ir jābūt šim te bīskapam, bet viena no pirmajām lietām, ja ne pat pirmā lieta, bīskapam pienāks būt nepaļamam vienas sievas vīram. Tad, ja tu gribi būt kā vecais, kas kalpo draudzē, kā līderis, tev ir jābūt vienas sievas vīram. Tas nenozīmē, ka, ja tev, pieņemsim, ir nomirusi sieva, un arī mums ir tāda pazīstama gadījuma, kad ir nomirusi sieva pagātnē, un viņš ir apprecējies ar jaunu sievieti, viņš vairs nav viens sievas vīrs. Nē. Tas nozīmē to, ka viņš ir uzticams tai vienai sievai, kas viņam ir. Ja viņam nomirs sieva, un viņš aprec jaunu, mēs skaidri zinām, ka viņš ir, brīvs no šīs te laulības, jo viņa sieva ir aizgājusi mūžībā, bet viņš aprecās ar jaunu, un viņš ir uzticīgs viņai. Tātad vienas sievas vīram. To pašu mēs tālāk arī lasam Titam, kad Pāvils raksta. Un no 5. līdz 6. pantam. Tādēļ es tevi atstāju Krētā, lai tu nokārtot to, kas vēl atlika, un katrā pilsētā iecelt presbiterus, jeb līderus, jeb bīskapus, nevis līderis, bet vecajus. Šis te bīskaps, presbiteris un, manuprāt, mācītājs, šie te 3 vārdi, es nesaku, tā bija, tieši par mācītājiem. Es zinu par šiem te presbiteri un bīskapiem, man ir jāpačeko vēl līdz galam, bet šeit tiek runāts par vecajiem, draudzes vecai. Kādiem viņiem ir jābūt. Un katrā pilsētā iecelt presbiterus, tā kā es tev liku darīt. Tiem jābūt nevainojumiem vienas sievas vīriem. Ka bērni rīcīgi, nevis palaiņi vai nepaklausīgi. Tad šeit mums ir vēl viena rakstvieta. Pāvils nav tā, ka viņš pēkšņi izdomāja izmainīt savu, tomēr var precēties vairākām sievām. Nē. Pāvils skaidri un saka raksta Timotejam, pēc tam viņš raksta Titam, un viņš skaidri un gaiši pasaka, ka, ja tu gribi būt vecais, presbiteris, bīskaps sauc kā gribi, tas ir vecais,
Tev ir jābūt vienas sievas vīram. Viss skaidri un gaiši. Un tu varbūt teiksi, jā, bet tie ir vecais, negribu tur būt baigais līderis, vai kas es būšu parasti draudzes loceklis. Super. 1. Korintiešiem 7. nodaļa. 2. pants. Bet netiklības novēršanas labā, lai katram ir sava sieva un katrai sievai savs vīrs. Šeit kontekstā Pāvils runā uz draudzes locekļiem. Jo viņu vidū tika atrasts 5. nodaļā mēs lasām par to, ka ir kāds, kas guļ ar sava tēva sievu, attiecīgi ar savu auģu mammu, un kā šie te draudzes locekļi uzvedās. Tātad šeit mēs skaidri un gaiši saprotam, ko kontekstā mēs lasām par draudzes locekļiem. Un pārējot to, ko es runāju pirms tam, Efeziešos, mēs lasām no 22. līdz 28. pantam. Sievas, esiet paklausīgas saviem vīriem, kā tam kungam. Jo vīrs ir sievas galva, tāpat kā Kristus ir draudzes galva, būdams savas miesas pestītājs. Tātad viens vīrs, viena sieva. Bet kā draudze ir paklausīga Kristum, viena draudze, jo Dievam, teiksim tā, Jēzum ir viena draudze. Tas, ka mēs esam vairāk kristieši katrs savā draudzē, ir viena universālā draudze. Bet kā draudze ir paklausīga Kristum, tāpat arī sievas saviem vīriem visās lietās. Viens vīrs, vīri, mīliet savas sievas, tāpēc kā Kristus ir mīlējis savu draudzi, pats nododamies viņas labā, lai to darītu svētu, šķīstot ar mazgāšanu ūdenī caur vārdu. Sev savu draudzi, vienu, sagatavotams cienīgu, bez traipa, bez krunkas vai cita tam līdzīga trūkuma, lai tā būtu svēta un bez vainas. Šeit mēs kontekstā runājam lasam par to, ka ir viena draudze. 28. pāns. Tā arī vīriem pienākas savas sievas mīlēt kā savu miesu. Tātad viens vīrs, viena sieva kontekstā visu laiku, kas mīl savu sievu, tas mīl sevi pašu. Neiet runāts par vairākiem vīriem, vairākām sievām. Viens vīrs, viena sieva. Tātad, kāda tad ir beigās Bībeles doma? Viss caur Bībelē, gan vecajā darbā, gan jaunajā darbā, mēs redzam to, ka Dieva prāts ir tas, ka viens vīrs un viena sieva. Jēzus jaunajā darbā atjauno. Kādā ziņā? Kāpēc atjauno? Tāpēc, ka Jēzus uzliek augstāku standartu, kā mums būs dzīvot. Kā tikai, ja tu jau paskaties uz sievieti, un tu viņu iekāro savā sirdī, tu jau esi pārkāpis laulību. Tad vecajā darbā bija, ja tu kaut ko izdari, tad tu tikai to esi izdarījis. Bet, ja es parādu, kur tas viss sākās sirdī, tad mēs tiekam aicināti uz augstāku standartu, dzīvot ar svētā gara vadību, nedzīvot pēc savam kaut kādām iedomām vai kaut ko citu. Viņš parāda to, ka nē, mums kā kristiešiem mums ir jādzīvo pēc Dieva prāta. Ja Dievs ir ieteicis, nevis ieteicis, bet nokārtojis un iekārtojis, es gribēju teikt, to, kā tam sākumā ir jābūt, tad mēs arī dzīvosim tā, kā Dievs ir pateicis, kā mums ir jādzīvo. Skaidri un gaiši viņš to parāda savā vārdā. Arī caur lasot šiem te visām vēstulēm, ko raksta apustuļi, ko saka Jēzus, jaunajā darbā mēs redzam to, kas skaidri un gaiši ir saprotams tas, ka šī te laulība ir ne tikai līderiem, viens vīrs, viens sieva, bet arī draudzes locekļiem. Un no Efeziešiem mēs redzam šo te salīdzinājumu. Viens līgavains, viena draudze, viens vīrs, viena sieva un viss. Un pēdējā lieta, ko es vēlos pateikt par to, kad, jā, bet Ābrahamam un Jēkabam un Salamonam un Dāvidam viņiem tur bija vairāk sievas un viss it kā varbūt izskatījās uķi forši. Bet Ābrahamam, dēļ tā, ka viņam bija šī te vēl viena piegulētāja, teiksim tā, kas deva šī te kalponi, kas deva it kā šo te dēlu, kas nebija apsolījuma dēls. Viņa ģimene salūza. Tur bija šī te cīņa savā starpā, starp sievām. Kad bija Jēkaba dzīvē, kad bija Lea un Rākele, jeb Reičela, kā kurā tulkojumā, arī tur bija sāncensība. Kad mēs runājam par Salamanu, viņš vispār aizgriez savu sirdi prom no Dieva. Viņš sāk kalpot citiem dieviem. Un arī Dāvidam bija problēmas viņa dzīvē. Kāpēc? Tāpēc, ka viņa dzīvē, ja es nemaldos, bija teikts, ka zobens neatstāsies. Kādā ziņā, tāpēc, ka viņa bērni, viņa vecākais pirmdzimtais mēģināja viņu nogalināt, un pēc tam tur bija slaktiņa gājusi riņķi. Tas tikai parāda to, ka mēs kā cilvēki neesam paredzēti, ka mēs dzīvojam pēc saviem principiem, pēc saviem uzskatiem, pēc savas morālā, mistiskā
domāšanas, jo mēs, būdami grēka vadīti, mēs nevaram dzīvot dzīves, kas ir vērtīgas, es teikšu tā, kad iet runa īpaši arī par laulību un vispārējo. Bet tad, kad mēs sekojam to, kā Jēzus ir iekārtojis, man laulība ir uzlabojusies, mans ģimenes dzīve ir uzlabojusies, un es pat nevaru iedomāties, kas notiktu, ja es pēkšņi pateiktu, nē, es tagad sākšu dzīvot daudzsievībā un viss pārējais. Tas pilnīgi viss sagrauj, jo tas skaidri un gaiši parāda, ka tas nav Dieva prāts. Tāpēc es lūdzu, ka, ja tu esi apdomājis šo te visu, vai ko es tiešām gribu, ja tev tiešām Jēzus ir svarīgs, ja tu tiešām sev sauc par Jēzus sekotāju, par Jēzus mācekli, par kristieti, tad, ja tu esi domājis par daudzsievību, izej vēlreiz cauri šiem te punktiem, palas pats, painteresējies pats un aizlūdzu. Un es ticu, ka Svētais Gars neies pret to pašu vārdu, ko viņš sarakstīs, un neteiks, nē, tev ir ok, ka tu precies ar vairākam sievām. Tā nebūs. Un, ja tev ir sajūta, ka tevī kaut kas saka, ka, jā, tu droši var precēties ar vairākam sievām, tad es uzreiz pasaku, ka tas nav Svētais Gars. Tad arī īsumā par to, kas ir daudzsievība, poligāmija un viss pārējais, un mēs arī saprotam to, kā Bībele skaidri un gaiši māca to, ka daudzsievība ir grēks. Paldies, ka klausījies. Es ceru, ka šis tev palīdzēja, iedrošināja. Ja tu varbūt pazīsti kādu, kas apdomā kaut ko tādu, tad droši. Vai nu aizsūta arī tu pats tagad vismaz zini, kā pielietot rakstvietas, lai nostādītu šo cilvēku atpakaļ uz patiesības, ko saka Dieva vārds. Paldies tev, lai tev svētīgi un superīgi šī diena, un tiekamies nākošajā video. Svētības! Atā!